Lai iedzīvotājiem nodrošinātu medicīnisko palīdzību, jāstiprina slimnīcu tīkls, un tam vajadzīgs papildu personāls un nauda tā atalgošanai. Latvijas slimnīcu biedrības valdes priekšsēdētājs norāda, ka pacientu kļuvis daudz vairāk un to aprūpe dārgāka. Tāpēc biedrība nāca ar saviem priekšlikumiem, kā sadalīt naudu. Vajadzību pēc uzlabojumiem redz arī slimnīcu pārstāvji. Slimnīcu tīkls ir mūsu valstī pavāja, to arī parādīja arī tas pēdējais Covid uzliesmojums, ja, kad cilvēkiem nācās ilgi gaidīt, lai tiktu pie ārstiem. Pašreiz arī mēs visā valstī izjūtam tieši ārstu trūkumu, sevišķi jaunu ārstu trūkumu. Tas ir izaicinājums vislielākais piesaistīt atbilstošus cilvēku resursus. Esam sadzirdēti, sarunas bija konstruktīvas un to iznākums veiksmīgs. Tā šīs dienas tikšanos ar Veselības ministriju vērtē Latvijas slimnīcu biedrības un slimnīcu pārstāvji. Tika panākta vienošanās par papildus piešķirto 25 miljonu eiro sadali slimnīcām. Kā saņemt finansējumu šinī gadā, 24. Gadā, tieši uzņemšanas nodaļā, kur ir vislielākais pacientu pieplūdums un kur ir neatliekamā palīdzība. Tas bija tas galvenais. Šogad slimnīcās plāno stiprināt uzņemšanas nodaļas, saka Veselības ministrijā. Ja viss noritēs kā plānots, tad naudas sadali būs atbilstīgāka tam, kādi pacienti nonāk slimnīcās, uzsver Jevgeņijs Kalējs. Tanī ziņojumā Veselības ministrijā bija noteikti varbūt kritēriji, pēc kādiem tiek piešķirts finansējums, nu, kuri varbūt nebija pamatoti tieši uz pacientu skaita un uz personāla skaita, jo liela problēma visās slimnīcās un visā Latvijā ir, diemžēl, medicīnas personāls. Tā kā mēs vēlējamies šos te divus skaitļus salikt kopā. Veselības ministrijā norāda, ka ziņojumu par slimnīcas tīkla reformu ar jaunajām izmaiņām plānots valdībā iesniegt aprīlī, lai jau maijā slimnīcas saņemtu papildu finansējumu. Artūrs Aļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.